Šabačalom, slāptam kungs pateicība atkal par šo šabat dienu, un lai šabat mirs ir jūsu dvēselēs. Gan miesiskajā, gan tā, kas ir no tā kunga. Gan nefeš, gan nešamā. Un visu, lai visu vairo tā kunga gars mūs izpratni par to, kas atkal šajā tors stundā ir pateikts. Sūt, kungs, mums gudrības atklāsums garu, lai mēs to izprotam. To dziļumu, kas ir šajā tors stundā. Un ka gudrie šeit ir atkal, kas ir saskaitījuši, ja? Saskaitījuši, tad šeit bija šajā tors stundā. Tad 53 baušļi no šiem 613. Bet arī tur ir tāds interesants teksts, ko nu, uzreiz tā viennozīmīgi nevar uzreiz izprast. Un šo tors stundu sauc mišpatim likumi. Un šeit praktiski tā lielāko daļu, visi šie likumi ir domāti arī kā tiesnesim, bet ir arī norādījumi arī ikvienam savā dzīvē. Tātad, tors stunda ir šmot, tātad otrā un šeit grāmata, 21. Nodaļa līdz 24. Beigām. Un sākums tātad ir, šīs ir tās tiesas, latviešu tulkojumā, šīs ir tās tiesas, ko tev būs likt viņiem priekšā. Bet, nu, ja mēs sakam, ja es saku, ja, likumi, ja, viņš pat tim sauc, tātad to ar stundu pēc pirmā, nozīmīgā vārda, ja lasa to ivritā, tad šeit ir elē mišpatīm ašēr tasim le paneihem. Mišpatīm, tātad lūk likumi, ve elē lūk likumi, mišpatīm, kurus tu noliksi ašēr, kurus un tad tālāk noliksi, tasim, viņu priekšā, vai viņu vaiga priekšā, tā burtiski, ja būtu, viņu vaiga priekšā, le paneihem. Tad tāds, tas ir tāds no sākuma atgādinājums, ja, par to, kas tad tas ir tāds, ja, un to varētu arī lasīt citu gadu iepriekšējo gadu apskatos, ja. Arī šodien būs kaut kāds atkārtojums, jo es, nu, tomēr arī, kā sakāts, arī man no šeit iepriekšējās reizes teica, kas te bija, kad atkārtošana, zināšana māte, un tomēr tas mums vajadzētu, jo arī šī liecība par Ješo ir šeit, nu, protams, ne jau ne Ješo viņš sauc mūžībā un arī rakstos, viņš nekur netiek nosauc par Ješo, bet par glābēju, gan kā glābšana, un viss, kas norādījuma līmenī, norāda uz viņu. Bet tagad pārējām pie pie šīs tors stundas atkādi varbūt citu komentāru. Un no sākuma tāds, tātad kāds komentētājs šeit saka, liekas, ka tors dāvāšana, par tors dāvāšanu viss jau pilnībā pateikts iepriekšējā nodaļā, itro. Tur taču bija, mēs lasījām, ja?
Tomēr šīs nedēļas lasījuma beigās Tora atkal atgriež pie šīs tēmas. Tas liekas arī tā, varbūt dažreiz to tā lasot, skatoties, tā nemaz nepaman. Skatās vairāk uz šiem gudro komentāriem un visu, bet tagad, kad šo komentāru šeit arī tādu izlasīju, jā, tad ir daudz šīs rakstos paralēlās vietas, teiksim, kur vienā vietā jau ir pateikts, it kā viss padarīts, pēc tam sāks atkal it kā viss no jauna. Un tādas ir arī no šie grāmatas, es Berešit, pirmā un otrā nodaļa, kur ir tā, tas ir, nu, paralēli ir stāstīts viens koncentrāts pirmā nodaļā, un pēc tam ar otro nodaļu atkal mēs taču tur lasām, ka no sākuma radīja cilvēku, pēc tam un cilvēks vēl nebija. Ja tādā veidā mēs skatāmies un neizprotam to dziļāko nozīmi. Un tad ir šīs paralēlās vietas, kas kurā vietā būtu, nu, jāsaliek kopā, vai tā varētu teikt, tās jāsavieno šīs paralēlās vietas. Un tāpat arī, te jau arī daudz reizi arī pieminām beigās, ko mums šie atstāst. It kā atstāst, tas, tā saka, mums šeit to atstāst piektā mums šeit grāmatā, un tur arī nevis pilnībā sakrīt ar to, kas ir jau pat pasacīts pirms tam Torā. Tātad, un šajā Torā atkal, šīs nodaļas beigās jau atkal ir sacīts 24, 1 līdz 2. Un viņš sacīja mums šeit, uzkāp pie tā kunga, tu un Ārons, Nadavs un Avihu. Un 70 Izraela vecājiem pielaudzujiet iztālēm. Mošē viens pats, lai iet pie tā kunga. Nu, man tu līdāk gribas tomēr savienot ar šīs, kur tad tas bija, jā, par šo iepriekšējā nodaļā par šo derības slēgšanu, jā. Par to pašu 24. pantā 19. nodaļā. Un tas kungs sacīs viņu, ej un nāc atpakaļ, sev līdz atvestams Āronu, bet priesteriem un tautai neļauj lausties cauri, lai kāptu kalnā pie tā kunga, ka viņš tos nesatriec. Nezinu, šeit atkal kaut kas tāds, nu, jūs pielūdzēt iztālēm, cik tālu tie 70 vecai bija, ja? Cik tālu viņi, kā saka, uzkāpa, ja tā varētu sacīt. Jo viņi taču viss šīs, tomēr vajadzētu, nu, es tā saprotu, ka tā būtu atkal tāda citādāk apkopot šīs rakstu vietas par derības slēgšanu. Un tad varbūt salikt tādā secībā, jo Torā, kā arī gudrie saka, nav viss tādā precīzi secībā. Bet, nu, pārējām pie komentāriem ir citādi, varbūt pa daudz jums sajauks galvu, kad nevarēs izprast. Bet faktiski es pats to tik tā īsti šobrīd ieraudzīju pēc šiem komentāriem. Un tad jautājums tālāk, kādēļ Tors dāvāšanas tēma minēt divās nodaļās, vaicā gudri un atbild. Jāatzīmē, ka šim notikumam ir divi aspekti. Pirmais, Dievs dod Izraela tautai pavēles un aizliegums, un otrais, ebrejs stājas derībā ar visaugsto kļūstot par viņa vergiem. Nu, mēs jau latviešu valodā vienmēr sakām kalpiem, ja, bet tur ir, jā, nu, kalps, jā, tāpatās, kā ir sacīts, šis ir mans kalps, ko es neatlaižu, var ivritā būt vergs, jā. Nodaļā Itro stāstīts par pašu Tors dāvāšanu, bet šajā nodaļā, tad nākošā, lai arī cik tas dīvaini nebūtu, stāstīts par gatavošanos šim notikumam. Viss tas notika
Sivantas ir 3. mēneša 4. dienā. Tā. Skaidro, ja? Papildus atšķirības. Nodaļā itro runa iet par 10 baušļiem, bet viņš patim par vergiem un strādniekiem. Vēl kāds precizējums. Midraš, stāstot par Tors dāvāšanu, arī runā par diviem aspektiem. Augšējais nolaidās zemāk, un zemākais pacēlās augstāk. Tā pirmā no šīm divām Tors nodaļām runā no augšas uz leju, lūkojoties no visaugstā viedokļa, un otra atklāja to pašu notikumu, bet tā, kā to uzņēma ebreji no pakšu uz augšu. Nu, tādi viedokļi ir, ja. Šodien aplūkosim tikai dažu no šajā Tors nodaļā ietvertajiem 53 baušļiem. Ja? Tātad 53 no 613, kā ebreji ir saskaitījuši, kur ir gan tie noliedzošie, aizliedzošie baušļi, un tie tas ir darīt, un otrs ir nedarīt. Bet pirms tam viens pants no Mišļeju grāmatas. Mišļeju, tad Salmana pamācības, jā. 19.3. Es varu nu atkal citā tulkojumā, jā. Kāpēc man tas arī to vēlējos pieminēt? Jo ir tāds arī šeit izlasīja par Alex Blenda nu, komentāru par dusmām. To varbūt arī citreiz arī varbūt nolasīsim, iespējams, ja, kad, ja tas man arī tā uzrunāja, un es to domāju, ka to vajadzētu ne tik vien, kā teikt, rakstiskā veidā, bet arī izrunāt skaļi, nolasīt. Un tātad par muļķību, par šo muļķību, 19.3 Salmana pamācības. Cilvēku muļķība izkropļo viņa ceļu, un viņa sirds dusmojas uz to kungu. Tātad šis ir par to pa tām dusmām, jā. Cilvēks, un arī vēl komentētāji, kā saka, cilvēks dar muļķību, bet kas vainīgs? Protams, ka pie visu vainīgs Dievs. Vārds ivelet, muļķība, ļoti līdzīgs aramiešu vārdam avlā, sākums. Iznāk, ka muļķis tas ir cilvēks, kas vadās tikai no pirmā iespaida un, kā saka, nerok dziļāk. Viņš savā sirdī saka, kādēļ tas kungs man tā dara? Bez izmeklēšanas un tiesas. Redz, atkal pat tiesa, atkal šajā nodaļā būs rakstīts. Un, ja es esmu muļķis, ja, starp tiem muļķiem, tad es arī šīs tiesas nezinu. Es arī neesmu viņas izlasījis, un es saku, kā neizmeklēt, nav kur tiesāt. Protams, vēl var pieminēt varbūt šo rakstu vietu arī, kur vēl citur bija rakstīts par tiem muļķi upuriem, kas neiet un nemācās, bet pienes tikai upuri par netīšu grēku. Nu, tie ir muļķi upuri. Bet tad šeit ir muļķība, jā, par muļķību. Un tad vaino visaugsto. Un tāpat laikā viņš nepievērsīs uzmanību sev un nejautās, ko es esmu izdarījis, ka manas vainas dēļ man viss tas noticis. Tādēļ viņš neatgriezīsies no tā sava ļaunā ceļa. Muļķis sev nejautās, kā jautāja Josef, brāļi, jo tomēr viņi taču zināja, ko Dievs mums darīs. Nu, tas bija Bereši 42.28. Tad, kad viņiem bija ielikts šī nauda atpakaļ, un arī vēlāk vēl tas kaus bija viss, tad viņi jautāja, ko Dievs mums darīs. Nevis kā cilvēks, jo tad viņi pilnībā saprot, ka cilvēks to ir darījis. Un vēl ir interesanti, ka vārds ivelēt, ko šeit tulko muļķību, mūsdien ivritā, lieto ar nozīmi idiotisms,
Jālēd. Arī idiots, tas jau kaut ko mazliet vēl vairāk, vēl stiprāk pārkar. Cik gudrs esmu vai nav manī šis idiotisms, ko vainoju savās nebūšanās. Tas ir atkal katram pie sevis jāpārdomā. Tad atgriežamies vēlreiz pie šī 24, 1 un 2. Jo, nu, šeit ir tas, ko jau minēja. Tas ir gan ir jau uz torstundu beigām. Ja? Tad, un viņš šeit atkal, un viņš, ja? 24.1. Un latviešu valodas bībelē un tas kungs sacīja uz mums šeit. Atkal šo atkārtosim vēlreiz. Bet orģinālā sacīts un viņš sacīja mums šeit. Uzkāpie tā kungtu un Ārons, Nadavs un Avīhu un 70 no Izraela vecajiem pielūdziet izstāvējiem. Un mums šeit viens pats, lai iet pie tā kunga. Un te jau iznāks skaidrot to, kas latviešu palūkojumā uzrakstīts bez skaidrošanas. Un tas kungs sacīja uz Mošē. Bet, ja būs jāskaidro kādam, kam pareizi tulkojums, tad var rasties problēmas. Tādēļ las kā komentārā. Ja? Vienīgi jāpiebilst, ka otrā pantā tulkoja pareizi. Lai iet pie tā kunga, nevis nāk. Un šeit jau arī pirmo panti, ja mēs lasām, tā kā latviešu valodā. Un tas kungs sacīja uz Mošē, uzkāp pie tā kunga. Kā tad iznāk, kā tad ir? Saprotam, ka tai vietā ir rakstīts tetragramatons. Un ja tur būtu, tad te arī iznāk divi tie kungi. Divi ar vienādiem vārdiem, ja? Un tagad lasīšu, kā komentārā rakstīts, ja? Talmudā rakstīts, vajadzēja uzrakstīt uzkāp pie manas un tiek skaidrots. Tas ir eņģels Metatrons, kur sauc viņa pavēlnieku vārdā. Saskaņā ar šo skaidrojumu šo pantu jāsaprot tā, bet Mošē teica viņš, tas ir tas kungs, kur vārds minēts pašā sākumā, kad tika sākt skaidrot likumu, kā rakstīts, un tas kungs sacīja uz Mošē. Un tas jau ir 20. Nodaļas sākumā, ja? 20. Nodaļas, 22. Pants, un tas kungs sacīja uz Mošē. Saka Izraela ļaudīm, ja? Tas nozīmē, un tad tas nozīmē, uzkāp pie Metatrona, kurš sauc manā vārdā. Tas kungs. Vai ja? Un ko? Vai arī ebreku aizvieto Adonai. Tad eņģels, kur jā, tas ir Talmudā, Metatrons. Metatronu tādu vārdu jūs neatradīsiet, ja? Šeit, bet tas ir Talmud, tā teikt, mutiskās tors termins. Ja lasām tā kā latviešu valodā tāds šādu skaidrojumu nevajag, jo var tā pat ieraudzīt tekstā divas personas. Un lasam tālāk, vēl 24.12. Tagad pārliksim pāri. Ja? Un tas kungs sacīja uz Mošē, nāc pie manas augšā kalnā, un esi tur, un es tev došu akmens plāksnes, toru un bausli, kurus uzrakstīju viņu pamācīšanai. Pamācīšanai, jā. Šeit mazliet arī vēl citādāk. Cits tulkojums man būs
tam šim Tora stundam, bet ar, šī, šim pantam vēlāk, bet tas ir arī sasaucis arī ar nu, variants, tulkojumu variants, ja. Dzirdam, ka runā tagad jau viens, pēc tam Talmuda skaidrojuma eņģels Metatrons, kur sauc viņu pavēlnieku vārdā, tad arī Jodhei Babhei, ja. Kā citur ir, nu, citur nepieminēšu šoreiz. Pirms lasu vēl gudro komentāru par šo eņģeli jautājums, kur par šo eņģeli rakstīts grāmatā jaunā derība. Lasīsim. Apustuļu darbu 7:36-37. Šis ir tas Mošē, kas Izrēla dēliem sacīs. Dievs jums no jūsu brāļu vidus cels pravieti, tāpat kā mani. Viņš bija draudz vidū tuksnesī ar eņģeli, kas ar bija uz viņu runāja Sinai kalnā. Un bija ar mūsu tēviem un saņēma dzīvus vārdus, lai dotu tos mums. Nu, šeit ir viena tāda niansa, kuras skatījos tā, Dāvids Šterns šo pantu tā kā sadala divos, kā ar viņu runāja Sinai kalnā, tas bija, tad viņš to attiecina tā kā uz šmot trešo nodaļu, ja, kur šis eņģels, kas, kur arī var nosaukt, kurš sev nosauc par Dievu, kas runāja no ērkšķkrūma, ja. Un tālāk viņš būtu it kā un bija ar mūsu tēviem un saņēma dzīvus vārdus, lai dot tos mums. Un tas it kā attiecās atkal uz šo nodaļu. Jo, nu kā Stefans, kā pa to runā. Jā, nu tas ir Stefans, ja, kas šeit runā. Bet es pilnībā ticu, kad šī motiskā Tora un tas viņš jau tad zināja un runā par vienu eņģeli. Nu, tāda ir mana saprašana. Un Talmudā traktātā Sanhedrin rakstīts, apslēptās mācības zinātāji norāda, ka augstākajā eņģelī Metatronā savienojas valdnieks un sūtnis. Viņš valda pār visu debesu karapulku un pār visiem zemes pasaules iemītniekiem. Viņš ir arī sūtnis, kur pavēles viņš izpilda. Un kad sacīts, no šeit, lai viens pats nāk pie tā kunga, tad arī tiek domāts tieši Metatrons. Un tas ir tas eņģels, kur ieraugot Eliešu Benu Avuji krita maldos, nodomodams, ka pastāv divas varas. Nu, tas ir, tur ir jāpaskatās atkal to midrašu, tad ir jālas to midrašu, mēs šobrīd par Elišu Ben Avuju, nu, nepieminēsim. Un vēl, tas ir tas pats eņģels, par kur rakstīts Šmot 23:20-21, mans vārds viņā. Eņģels, par kur šeit rakstīts, ir eņģels izpircējs, atbrīvotājs, Malach Hagoel, un Dievu varenais vārds ir viņā. Tas ir tas pats eņģels, kas sacīja Jākovam, es esmu Dievs, kas tev atklājās Beit Elē. Nu, redzēt atkal šeit eņģels, ja, ja mēs lasi ivritā, tad tur nav eņģels, ja. Un te daudz dažādi tiem strīdi it kā iznāk daudzreiz par šiem eņģeļiem. Daniela grāmatā arī mums latviešu valodā ir rakstīts eņģeļi, ja? Tur Persijas eņģels, Grieķijas eņģels, Izrēla sargeņģels, Mihaels un citi tur pielīdzina. Nu, Jehovas liecinieki tagad, cik es saprotu, saka, ka Mihaels tas bija Izraels sargeņģels, tas ir Ješuā pirms nāca uz zemes, ja. Nu, es gan viņiem cenšos paskaidrot, noskaidrot to viedokli. Protams, man tas ir interesanti uzzināt. Un kā var atspēkot to,
un parādot līdz beidzot kaut kādā ar saviem skaidrojumiem, nu, šis oponents nonāk tā kā strupceļā. Nu, man ir tāda sajūta, ka viņš nonāk strupceļā. Nu, tad es norādu, kur tad ir tā vieta, nu, daļēji kaut kur man piekrīt, bet nepilnībā. Nu, tas ir, ne jau es uzskatu, ka man ir pilnīgākā taisnība, ja? Bet arī par šo eņģeli, ja? Tad eņģels, ja būtu ivritā, tas ir malāk. Un Daniela grāmatā ir cits sar rakstīts, nevis malāk, ja, kā sultans, tur ir sar. Un to krievalodā tulko kā kņaz. Bet, ja tur lasa kontekstā, tad redz, ka tur ir runa par garīgām būtnēm. Un šis eņģels, tas ir no grieķu valodas, ja. Tad, bet tā nu ir pieņemts, kad par garīgu būtni mēs runājot, mēs sakam eņģels, ja. Nu, var jau steikt arī, kā saka tai anekdotē, kas ir, ka saka, ja kaut pa kādu kaut ko labi pateikt, tad jau, nu tas ir brīnišķīgi. Nu, tas cilvēks, tas ir kā eņģels, ja, kā tas divas sievas sarunājas. Un viens saka, nu, mans vīrs ir eņģels, ja. Otrā saka, nu jā, manējais arī no cilvēks. Tātad, ko ar to var pateikt, ja, kā, tātad, eņģeļi arī dažādi, ja. Tātad, tas eņģelis, kurām ir tāds pat vārds, kā visu augstajam. Un arī tas pats, kas Jākovam teica, ja, kas atklājās Beit Elē. Un šmotrāba tas ir, šmotrāba lielajā midrašā sacīts, ka tas ir tas pats eņģelis, kurš sargāja cilts tēvus. Viņš sargās arī dēlus. Avrahams taču sveitīja savu kalpu Eliezeru, kad tas devās pēc līgavas Ichakam sacīdams. Adonai sūtīs savu eņģeli tev pa priekšu. Praviešos viņš vēl ir nosaucis par viņa vaiga eņģeli, kas tos glāba. Tagad Jesaja jāgu 6.3.9. Nu, mēs to esam vairākas reizes jau apskatījuši. Ja? To. Vēl par šo eņģeli sacīts pie pēdējā no praviešiem. Tātad latviešu valodas tulkojumā ir pazudis tur. Nu, tulkojums mazliet citādāks ir. Malahī 3.1. Lūk, es sūtu savu sūtni, vai arī eņģeli, un viņš sagatavos ceļu manā priekšā, un pēkšņi nāks savā templī valdnieks. Un šeit jau ir nevis tas kungs, ja, bet Adon, valdnieks, vai kungs, tas kungs, bet jau... Tieši tā ir uzrakstīts, nevis tetragramatons, kuru jūs meklējat, un derības eņģels, kur jūs vēlties. Lūk nāk, saka tas kungs Cebalts. Dažreiz ir grūti tā paskaidrot cilvēkam, kurš arī nu, ivritā nelasa ja, un neskatās līdz, ko, kā tas īsti ir un kādā veidā, ko es te reizēm lieku, ko tu tur... grozi, ka nu, man ir teikts, oj, ko tu tur putro, galvu jau griežās riņķī, kā tur, kur, nu tāpēc, kad, kā es saku, jā, katrai sistēmai savs sargeņģeles, un tas sargeņģeles, tas garīgai, tā garīgā būtne, garīgais spēks šim cilvēkam, jā, nu, jā, varētu teikt, liek tai galvai noreikt, sagriezties, ka viņš neko nesaprot, ko runā. Jo viņam jau šīs sistēmas sargeņģeles ir to galvu domāšanu praktiski tā iestādījis ar to sapratni binā, jā, kas ir nevis tā kā Ješua, kad saprašana atdarīja, bet ir atdarījis cits Kristus Mašjāks, cits, kas viņa vietā. Un tas to saprašana ir atdarījis citādāk.
Ne tā, kā rakstos rakstīts. Nu, protams, varētu teikt arī tā. Man arī kādreiz šis cits bija to saprašanu, nu, uz dažām lietām tā kā atdarījis, ja? Jo es tomēr arī tajā zem šī cita eņģeļa pārvaldības sistēmas bija. Kad, un tad, kad ir zem šīs pārvaldības sistēmas, zem cita spēka pārvaldības sistēmas, zem citām, kā tas atkal bija egregori, ja, ko kādreiz šeit runājām, kā mācītājs saka, ot, tu izej no egregora, kādam bija teikts, tu izej no egregora, tā kā no katoļa egregora, tad jau ir kaut kas atkal, šis egregors, tad tas ir spēks, tu izej ārā no turienes. Par tevi vairs tas nevarēs valdīt. Mēs par tevi vairs, teiksim, tur jau argumentē citādāk. Mēs par tevi lūksim, bet tu jau esi izgājusi ārā. Vai šīs lūkšanas aizies līdz tevī? Jo lūkšanas notiek, un kad lūkšanas ir, tās lūkšanas darbojas uz tiem, kas ir šī egregora pakļautībā. Viņš tur ir. Ja es tur palieku, es palieku šajā egregorā, šī egregora aizsardzībā, un tas mani sargā. Un, protams, viņš visādi cenš pasargāt to, lai es nu, nepieņemtu citu patiesību. Vai tā ir patiesība, vai nav, tas ir jau nu kā, izlēmī aizsardzības sistēma, izlēmī egregors. Šis eņģelis, ja, kura pakļautībā es esmu. Tātad, un par šo, kur es paliku? Es tagad, es vēlreiz šo Malahī 3.1, ja. Un pēkšņi nāk savā templī valdnieks, kur jūs meklējat, un derības eņģelis, kur jūs vēlaties. Lūk nāk, saka tas kungs cilvots, ja, tad derības eņģelis. Un derības eņģelis, tas ir Metatrons, kurš pārstāv visu augsto zemākajā pasaulē. Un tā ir viņa šķīna, kuru sauc arī Kavod. Kavod, slāva. Latviešu valodas bībelē godība. Vairākās vietās viņš ir minēts, ka tā parādījās tā kunga godība, ka vod. Tas ir viņa šķīna, viņa vaigeņģels, vai vēl visādi mēs viņam varam nosaukt. Kādā veidā tur viņš parādījās. Tad tas atkal ir. Un vēlreiz pārlecam uz nodaļas beigām. Tad atkal atpakaļ 24.12. Un tas kungs, atkal cits tulkojums, un tas kungs sacīja uz mums šeit, nāc pie manas augšā kalnā, un esi tur. Šeit jau atkal, šeit jau ir tikai viens, ja? Un es tev došu akmens plāksnes, toru un bausli, kurus es uzrakstīju, lai viņus mācītu. Tad vēl vienreiz šis pants jau citādā, kā mazliet, es jau vienreiz nolasīju, ja? Mazliet citādāk. Šeit arī tā vēl var saskatīt arī šo vārdu, ko citi tulkoja šo horā mācība, ja? Torā, es tev kurs, tad es tev došu akmens plāksnes, et luhot ha even, akmens, ja? Ha even. Nu, tur jau atkal mēs varam skatīties, ja? Vēl V, H, Torā, un to Toru, vai tulko arī mācību, U, V, H, Micva, un Bausli, vienskaitlī. Ašēr, Kataftī, Le, Horotam. Horotam. Ja, ivritā mēs šeit ieraudzītu. Le, horotam, lai viņus mācītu. Lai, horā, mācība. Torā, arī. Torā, mācība. Horā,
ar mācību. Mācību tu, lai kam tā iznāktu. Nu, to kādreiz es šeit skaidru, bet tas vajadzētu vēlreiz atkārtot. Neatrādu komentāru par to, kādai bauslis rakstīts vienskaitlī. Nu, tādā veidā es saprotu, ka arī visa Tora arī ir šis viens bauslis. Un micvā, micvā, bauslis, ja? Vai arī, ja ir šīs akmens plāksnes, ka tās 10 akmens plāksnes, var, vai tās tikai kā viens bauslis nosaukts, kas ir, nu, mits, arī interesanti, ja mēs skatāmies uz šī vārda sakni, micvā, mits, koncentrāts, tas arī ir koncentrāts, mits, sula, koncentrāts. Koncentrāts visai tārai, kurā es 10 baušļos, ir ietilpst, ja, no kuriem var teikt, ne ietilpst, izriet viss pārējie, viss 613. Nu tā,